Tā, kur mēs atrodamies? Mēs tagad atrodamies uz ceļa, kas savieno P4 ceļu pie lieliem kangariem, 37. Kilometrs, ar krūmiņu mājām un tālāk aiziet uz Ogres novadu. Un konkrēti mēs tagad atrodamies pie Dolomīta karjera Turkalna, kas piedars, kur apsaimnieko Sigūds Būmēs, tas pagaidām tas ir vecākais no šīs apkārtnes Dolomīta karjeriem, kur izstrāde vēl turpinās. Un šeit ir tā vieta, kur spridzina, ja? Šeit, jā, notiek spridzināšana, jā, tiek atsūktēt ūdeņi. Te tas sūknes arī iet, jā? Te bija vēl 5-10 gadus apakaļ, te bija mežu sēņu vieta, dažviet purvaināk, dažviet netika purvaina, bet te bija vairāk vai mazāk neskarta daba. Ui, kādi vareni koki! Vai jā, pienīgi? Zāģēts te ļoti, un redzams, te redzams, cik dziļi notiek dolomīti iegūt. Ak, Dievs! Te redzams, kas notiek. Viņi, protams, cenšās apgalvot no kangariem ietekmu. Nav uz liegumu, bet, nu, negribas tam piekrist. Ai, brāc, te jau ir pilnīgi tā kā cita planēta. Un no kurienes tad tie koki nav? Tālāk, jo viņi gatavo, tad tālāk būs ārēna kalna grāvīša, bet tur... Vai dieniņās, tur kas tad te ir? Tiek uzturēta līmenis atsūknēt. Vai dieniņās, te jau pilnīgi var... Te, nu, ir baigais līmenis, cik tad te metri ir? Te ir tiešām 20 metri, ne? Nu, apmēram, jā, man liekas 23 bija maksimums. 23? Varēja būt, jā, ja nu, bet jā, tas dokuments ir. Oi, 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 oi. Jā. Ja? Apsāda signalizācijai, vai? Nopietni? Jā, šeit var redzēt kokā jūrts. Ir koka pienaglots. Jā, augšā sensors. Un tas ziņo apsardzēji? Jā, jā. Tas fiksē kustības apkārt notiek kokā. Jā, tas nu ir baigais karjeras. Es tik... Elektrības sadūviņam un tās mājas tie krūmiņi. Krūmiņu mājas. Atgrāk te viņas nevarēja redzēt, te bija lieli meži visi. Kur un meži? Ak, Dievs, kā viņiem izmainījusies dzīve tad ir. Bet tur ir cilvēki, tur ir vairākas mašīnas. Jā, tur dzīvo cilvēki. Mēs tur bijām un dolar pēdīgi neviens nepērācijā. Šitie ir tie krūmiņi, ja? Jā. Nu, te izskatās tā kā, es nezinu, uz Marsa vai kur tā varētu izskatīties. Varbūt uz Mēnesi. Un šitādas smieklīgas trepītes. Signalizācija tāda zvanīja. Domā? Jā, jā. Bet tās trepītes ir baigi smieklīgās.
tādas jau, vai tādas vispār var atļaut taisīt. Nozoliņ. Turies.